Karstums Latvijā ir atgriezies, to varēja un joprojām var just šodien, bet vēl lielāka svelme gaidām rīt, kad termometra stabiņš var pakāpties pat līdz 34 grādu atzīmē. Lai pasargātu sevi no pārkaršanas, ieteicams atcerēties 3 U principu – uzklāj, uzvelc, uzmanies. Ķermeņa atklātās vietas – rokas, kājas, seja – aptuveni 15 minūtes pirms došanās saulē, jānoklāj ar aizsardzības krēmu, jāvelk viegls, gaišs, dabīga materiāla apģērbs un karstajā laikā jādzer daudz ūdens un tas jādara vēl pirms parādās slāpes. Nevajadzētu aizmirst arī par cepuri un saules brillēm. Vislabāk, ja tās aizsargā arī pret ultravioleto starojumu. Noteikti atceramies par to, ka labāk tad izvēlamies doties ārā vakaru stundās, lai tas nav šajā saules aktīvajā periodā. Taču tas nenozīmē to, ka attiecīgi, ja mēs dodamies ārā šajā vēlākajā laika periodā, ka nevajag ievērot aizsardzības pasākumus, tāpat šie aizsardzības pasākumi ir jāievēro. Pārkaršanas pirmās pazīmes ir galvas sāpes, ātras pulss, apziņas traucējumi, dažkārt arī vēmšana, bezsamaņa un paaugstināta ķermeņa temperatūra. Mediķi šajās karstajās dienās aicina ikvienu saudzēt sevi.